saudabīgu rekordu ir uzstādījuši Tautas balss skatītāji, kuri atsaucās mūsu un veikala tīkla kā rauta izsludinātajam eglīšu skaistuma konkursam. Jo kopumā mēs esam saņēmuši vairāk nekā 1000 bildes. Jā, ļoti skaists bildes, ļoti skaists eglīts. Tūlīt reku viena no dāvanām. Pagaid, Māri, pagaid par tām dāvanām vēlāk. Rītā. Nu, rītā nē, bet vēlāk. Bet jāpasaka arī tas, ka nobalsoja vairāk nekā 30,000 skatītāji par eglītēm. Tu to vēl nepateici? Nē. Un tagad mēs varētu paziņot, kura tad ir Latvija. Pagaid. Jā. Eglīte. Skatāmies. Latvieši patiešām nevar sūdzēties par izdomas trūkumu. To pierādīja arī Tautas balss un veikalu tīkla kā rauta rīkotais eglīšu konkurss, kuram bija neticami liela atsaucība. Katru dienu tika sūtītas desmitiem vēstules ar skaisti izdekorētu eglīšu fotogrāfijām. Tomēr no vairāk nekā 600 eglītēm par visskaistāk izrotāto Latvijas eglīti tika atzīta Ventspilnieka Oskara Ziemassvētku egle. Eglīti dekorējām pie vecmāmiņas Ventspils rajonā, tur laukos. Pie mājas izdekorējām, izdomājām brāli izdekorēt Ziemassvētkos. Un tad iegāja TVN, izlasīja, ka ir konkurss, un tad izdomāja aizsūtīt, pieteikties. Process pavisam vienkārši. Lampiņas parastākās, kāds bija mājās, tās arī ņēmām, uzlikām uz eglītes un nofotografējot iznāca diezgan skaisti. Oskars ar brāli dekorē eglīti, kura jau 5 gadus aug pie vecvecāku mājas. Sanāk katru otro gadu pie viņam aizbraukt, un tad dekorēt šogad pirmoreiz sanāca tā ar lampiņām. Vecvecāki bija ļoti priecīgi par to, ka mēs izdekorējām un kad beigās sanāca tik skaista bilde, kad līdz ar to uzvarējām šajā konkursā. Visi ģimene priecājās par skaisti izdekorēto eglīti. Un tagad ģimenei būs dubult prieks, jo pateicoties skaistajai eglītei, visi varēs doties kopīgā ceļojumā. Oskar, apsveicam tevi ar uzvaru eglīšu konkursā, un šī ir arī solītā balva no mūsu draugiem veikala tīkla kā rautas ceļojums visai ģimenei Stokholmu. Paldies, Oskars tev ir izdomājis, ar kuriem tuviniekiem dosies ceļojumā uz Stokholmu. Braukšu ar brāli, tā kā viņam vēl nav 18 gadi, tad paliek vēl viena 18-gadīgā biļete pāri, to es ņemšu līdz draudzeni, un tad viena vieta paliek brīva, to jau laika gaitā izdomāsim. Priecājos, ka ar konkursu palīdzību varēšu kopumā aizbraukt ar tuviem cilvēkiem ceļojumā. Zīta Lazdāna Lāķa, Imants Zaķītis, Tautas balss. Hei! bet mums ir vēl 2 simpātiju balvas. Beidzot, Māri. Jā, pareizāk sakot, 3 balvas, 2 simpātiju balvas. No? Tā ir maizes cepšanas krāsa. Jā, runājošās. Sveiki! Un to veikala tīkls kā rauta dāvinās, un tagad mēs varētu apskatīties Raivim Turkam. Un viņa eglīti ir lūk šobrīd arī redzama. Un arī šādu maizes cepšanas krāsniņu no kā rautas saņems arī Karīna Tropa. Un lūk arī viņas eglītes, tās ir mūsu simpātiju balvas. Bet portāls TVNet arī ir atradis savu simpātiju, un to saņems Kārlis Dilbo. Lūk, šādi izskatās viņa eglīte, viņš ir parūpējies par meža zvēriem. Meža zvēriem, jā, un starp citu Aivars Lembergs arī mudina visus Ventspils iedzīvotājus, starp citu rosīties un teikt to, ka ir jārūpējas par meža zvēriem šajā sniegotajā laikā. Jā, bet te pagaid, Māri, es vēl neizstāstīju, ko tad saņems Kārlis. Nu, ko, rekordu maizes cepimo aparātu? Nē, Māri, tev ar tām balvām šodien kaut kā jūg. Kārlis saņems veselīgo pirts rituāli, vasaras naktas burvība, pavisam skaistu piedzīvojumu un arī veselīgi. Pičiņu pačiņu būs Kārlim, jā. Bet nu gan šīs dienas stāsts, kas ir... Dūlajām dāmām no Smiltenes puses, kuras ir tik nu rūdītas, ka nu ziema vai vasara vienkārši peltkostīms mugurā un ūdenī iekšā.